ko, es aicinu, ka mēs kopā varam iedziļināties, tad varbūt pāris rakstvietās un... Ziniet, vēl ātri aizlūksim Dievu. Sāksim ar lūkšanu arī šoreiz. Un... Labi, debes tēvs, mēs pateicamies, kungs, ka šodien arī varam būt šeit kopā, kungs, kā draudz. Paldies, kungs, ka tu mūs esi aicinājis, kungs, ka tu mūs esi arī piecēlis, kungs, ka tu mūs esi sargājis. Mēs pateicamies par tavu brīnišķīgu, tavu gādību un vadību. Dievs, paldies tev. Paldies tās, ka šodien esam šeit kopā, lai, kungs, arī būtu šai sadraudzībā, kurā tu mūs esi aicinājis, kungs. Tu esi mūs izvedis ārā no šīs pasaules, kungs, un tu esi mūs ievedis sadraudzībā ar tevi un vienam ar otru. Paldies tev, kungs, ka arī šī ir reize, kad varam sanākt kopā, lai tās dalītos tajā, ko tu dari. Dievs, lai dalītos tajā, kas tu esi, kungs. Mēs tiešām gribam tevi pazīt. Mēs gribam, kungs, ka mūsu sadraudzība, kungs, ir tuva, ka mēs tev pazīstam kā labu draugu, kā labāko, kungs. Mēs lūdzam, kungs, palīdz mums tajā. Vādi mūs, kungs, visā patiesībā. Kungs, šķīsti, mazgā, tīri, lūdz. Mēs lūdzam, kungs, tiešām piedod arī kvienu grēku. Kungs, mēs negribam, ka jebkas mūs šķirtu no tevis. Un mēs zinām, ka grēks mūs šķir no tevis. Tāpēc lūdzam, ka tu palīdz tās mums šajā brīdī. Ka mēs varam visu nomest malā, visu lieko atsacīties no ikvienu grēku. Kungs, mēs lūdzam piedod. Mēs lūdzam piedod, kungs, ikvienu netaisnību. Lūdzu piedod ikvienu grēku. Piedod, lūdzu. Aicina savā vārdā, kungs, kopā. Paldies tev, kungs, ka tu arī saki, kur divi vai trīs būs vienā prātā. Kaut ko, ko tie lūdz no manis, to tie saņems. Kungs, paldies tev, ka mēs šeit esam vairāk, kungs, nekā divi vai trīs. Un mēs, kungs, nākam tiešām vienā prātā lūdzam, kungs, ka tu esi mūsu vidū. Mēs, kungs, tev pateicamies arī, kungs, vienā prātā, ka tu piedod mūsu grēkus, kungs. Kungs, ka tu mūs šķīst no visas netaisnības, Dievs, paldies tev. Kungs, paldies tev. Kungs, mēs pateicamies, kungs, ka tu mūs tās dara stiprus stāvēt pretī, kungs. Visam, kas ir no tumsības, kungs, visam, ko Sātans piespēlē un dod un dara. Mēs pateicamies, ka mēs varam nostāties stipri tam visam pretī tās. Paldies tev, kungs. Nolasīsim kopā no Jeremijas, jūs arī redzēsiet uz ekrāna, no Jeremijas 9. nodaļas 22-23 un 1. Korintiešiem 4-7 pēc tam būs. Jeremijas 9. 22-23 un tur ir rakstīts šādi. Tā saka tas kungs, gudrais, lai nelielās ar savu gudrību, stiprais, lai nelielās ar savu spēku, bagātais, lai nelielās ar savu bagātību. Bet kas grib lielīties, lai lielās ar savu atziņu, ka viņš mani pazīst. Un zina, ka es esmu tas kungs, kas uztur virs zemes žēlstību, patiesību un taisnību. Jo uz tādiem man ir labs prāts, saka tas kungs. Amen. Lieliski, arī mums ir katram tās lietas, ar ko mēs dzīvojam, un nereti ienāk tāds gandarījums. Es varu, es māku, man ir, es zinu. Un kaut kur mēs varam pacelties pāri par to, kas ir vajadzīgs, un sākt lielīties ar to. Un tā vienkārši ir. Mums paprasa, nu kā tad iet, nu, pajautā, kā tad iet pa sportiem? Ha, paldies, ka tu paprasīji šo jautājumu. Man ir ko palielīties, bet es, nu, es negribu. Es saprotu, ka mēs varam, mums ir visas iespējas. Bet Dievs saka, nelielies. Tas nav patiesībā tavs. 1. Korintiešiem 4.7 ir teikts, ar ko tu esi pārāks? Ja mēs pājam drusciņu tālāk, tur ir teikts 1. Korintiešiem 4.7. Ar ko tu esi pārāks? Kas tad tev ir, ko tu nebūtu saņēmis? Ja tu esi saņēmis, kāpēc lepojies it kā nebūtu saņēmis? Tad tik viena lieta mums ir dota no Dieva. Ik viena lieta, ar ko mēs gribētu lepoties. Ja mēs pašķetinam apakaļ to sākotnējo avotu, no kurienes tas ir cēlies, ik vienai lietai, mēs zinām, ka visu lietu iesākumā bija vārds. Vārds bija pie Dieva, vārds bija Dievs. Viss caur viņu ir radies, un nekas, kas ir radies, nav bez viņa, vienkārši nav. Mēs zinām, ka visa sākums, visa avots ir viņš. Līdz ar to tas mums atņem ikvienam jebkādu iespēju paaugstināties. Un tas ir labi.
Jo viņš saka, kas lielās, ja kāds grib lielīties, tiešām grib kaut ko lielīties, tad lai viņš lielās ar to, ka viņš pazīst mani. Un arī Pāvils, ja viņš saka kaut kur, kad ar sevi paši es negribu lielīties, bet ka viņš grib lielīties ar to, ko Dievs ir darījis. Un tad viņš uzskaita, viņš it kā piemin to cilvēku kaut kādā tur citā personā, bet iespējams viņš runā pats par sevi patiesībā, kad es pazīstu kādu miesā vai ārpus miesas, es nezinu, bet viņš bija tur tik aizrauts trešajās debesīs un redzēja to un piedzīvoja to un viņš stāsta tās lietas, kas viņam ir ar Dievu. Un tās ir tās lietas, kas pagodina viņu. Tas nevienā brīdī neatdod godu cilvēkam. Ziniet, īstenībā cilvēks jau varētu īstenībā sacelties arī tā un es taču es piedzīvoju ar Dievu to un viņš pat sāk lielīties varbūt pagodinot sevi. Bet mums jāsaprot, ka viņa aicinājums mums šodien ir pazīt viņu. Kas lielās, ja kāds grib lielīties, lai viņš lielās ar to, ka viņš pazīst mani. Dievs saka, lai pazīst viņu. Un šī ir lieliski iespēja. Mēs arī šodien esam atnākuši, lai nevis lielītos ar kaut ko, bet pagodināt viņu. Lai mēs iepazītu viņu. Lai mēs dzīvotu, staigātu ar viņu. Un tad arī jautājums uzreiz ir, kā tad mēs iepazīstam Dievu? Kā tad mēs izkopjam attiecības ar viņu? Ziniet, atkal un atkal mēs, kad pārjautājam savā starpā, kā tad mums iet? Un prasam, vai tev sanāk laiks lasīt Dievu vārdu? Vai tu zini, kas ir patiesība? Vai tevi ir nepiemānījis, kad sāks runāt un sludināt un citēt? Un tad ir tā, nu, man ir savas 5 minūtes. Man ir sava viena nodaļa. Man ir savs pants. Bet patiesībā tā ir, tas ir Dieva vārds, kurām es atklātu visu patiesību. Tas ir arī zāles visai miesai, kas dziedina. Tas ir tas ceļš patiesību un dzīvi, kas mums ir atklāts ikvienam. Tas ir tas evaņģēlijs ar spēku. Jā, tas ir par pestīšanu ikvienam, kas tic. Un ja mums viņa nav, tad mēs esam tukši draugi. Mēs esam ļoti tukši, mēs esam apzaguši sevi. Dievs vēlas mums katram atklāt sevi vēl vairāk. Viņš grib, ka mēs viņu pazīstam. Nevis lielamies ar pasaulīgo. Nevis ar to, ka es varu, es māku, es zinu. Man ir atziņa, kas dar uzpūtīgu. Viņš saka, ja kāds grib lielīties, iepazīsti mani. Es domāju, ja Dievs saka, ja kāds grib lielīties, iepazīsti mani, tad tu vairs negribēsi lielīties. Ja tu iepazīsti mani, Dievs saka, tu negribēsi vairs lielīties. Tāpēc es aicinu, ka mēs šodien arī varam tuvoties Dievam. Arī šodien iepazīt viņu. Es aicinu, ka mēs esam tajā brīvībā, kurā viņš mums aicina. Un es joprojām saku jums, ja jums ir ko pateikties Dievam, jūs drīkstat pacelt balsi. Ja jums ir aicinājums, pamudājums no Dieva, iet un aizlūp ar kādu, jūs drīkstat to darīt. Bet darīsim visu to pieklājumu kārtību. Pieejam, apjautājamies. Jūs saprotat, ir pamudājums aizlūp par Armandu. Tad pieejat un papasam, Armand, es drīkstu tev uzlikt roku. Ja Armands saka, labi, šodien jā, tas, kas svētdien, tad jūs drīkstat. Bet otru dienā nē. Tad viss ir kārtībā. Jā, es aicinu, ka mēs esam tiešām meklējam Dievu klātbūtni. Ka mēs sagaidām. Dievs ir labs Dievs. Viņš ir uzticams. Viņš mums grib par draugiem sev. Mēs lūksim, slavēsim Dievu. Lai tiešām viņš mums vēl. Tēvs, mēs pateicamies. Mēs pateicamies, kungs, ka tu esi šeit. Mēs pateicamies, ka tu esi darījis mums sev zinām. Kungs, paldies, ka mēs varam iemīlēt tavu, kungs, parādīšanos, kungs. Mēs esam to iemīlējuši, kungs. Mēs esam sākuši, kungs, šo ceļu. Dievs, paldies tev, kungs, ka tu mūs esi uzturējis, ka tu mūs esi vadījis jau. Kungs, mēs zinām arī tāpat laikā, ka ir daudz vairāk, kungs. Paldies tev, kungs, ka tavu patiesību mums ir dot arī vārdā. Kungs, kas ir uzrakstīts, ko mēs drīkstam, varam un ko mums vajag ņemt un lasīt un ēst no tā. Kungs, palīdz, ka tā ir mūsu ikdiena, ka mēs tiekam piepildīti no tavu vārdu. Kungs, jo tu jau apsoli, ka tavs gars ir mūsos. Kungs, un tad mēs arī lūdzam, ka tas vārds, kungs, ka tas ir pieejams, ka svētam garam arī ir ko atgādināt, ir ko lietot, arī caur šo vārdu, ko mēs lasām ikdienas. Tās palīdz, ka mēs to piepildamies, ka tā ir mūsu ikdiena, ka tā ir mūsu maize, ka tā ir mūsu barība, Dievs ikdienas. Tās paldies tev. Paldies, ka tur nekā netrūkst. Kungs, paldies, ka tur nekā netrūkst, Dievs. Es arī, ka tagad varēsim nākums kopā, lai slavētu tev, lai pagodinātu tev, Dievs. Mēs arī gribam to darīt, kungs, jo tu mūs īstenībā savai godībā, ja arī esi tu mūs radījis, Dievs. Tad arī mēs gribam pienest tev visu godu, visu slavtās, visu pateicību. Jā, kungs, paldies tev, paldies tev, paldies tev.
Kungs, nekā par tūkstošiem, kungs, kas var būt bez Tevis, Tevis. Paldies, ka šodien mēs varam nākt droši, bez bailēm un ar paļāvību Tavā priekšā, Tevis. Paldies, Tev, kungs, paldies, Tev, kungs. Zinot, ka tiešām, kungs, Tava auss nav aizskritas, kungs, lai dzirdētu. Kungs, un Tava roka nav par īsu, lai palīdzētu, kungs. Paldies, Tev, kungs, ka tas ir Tavs apsolījums, arī, kungs. Kungs, ka tā arī būs vienmēr, kungs, ka Tu dzirdēsi, kungs, ka Tu arī atsaucies, lai palīdzētu. Ziniet, šodien ir tēva diena. Es gaidīju, bet ne gads, neviens ne, tā kā nepieminēja. Ā, beigās būs, jā? Ja? Es tagad izjaukšu kaut kādu plānu. Bet reiz es runāju māmiņu dienā. Man iekrita runāt. Un tā kā es katru svētdienu nerunāju, vai ne? Tad nav tā, ka es visās iespējamās gadu svētdienās runājis. Bet vienreiz man ir trāpījies Ziemassvētkos runāt, vienreiz māmiņas dienā, nu tagad man būs arī tēva diena trāpījies. Bet māmiņas dienā, es domāju par māmiņām runājot, un es izveidoju tajā reizē savu Bībeles mammu top.
5 vai top 7, es tagad neatceros, tas jau bija kāds gads atpakaļ. Un toreiz, bet tas bija manējais, subjektīvais, ja? Subjektīvais, pilnīgi mans, ja? Un man pirmajā vietā bija Cebedeja dēla mamma. Jūs ziniet Cebedeja dēls, vai ne? Bībelē katrs taču zina, kristietis, kas tie bija. Cebedeja dēla bija divi Jēzus mācekļi. Un ja jūs esiet lasījuši, tad jūs atcerties to, ka Jēzus mācekļi bieži vien, nu viņi vispār interesanti uzvedās, ja tur tā uzmanīga lasa, ja? Bet mācekļi savā starpā, viņi bieži vien diskutēja, kurš no viņiem ir lielākais. Nu, skaidrs, ka Jēzus ir skolotājs, vai ne, un viņu līderis, vadītājs, priekšnieks, paraugs, mācītājs, rabi, rabūnī un vēl visa, kungs galā, ja. Bet viņi runāja savā starpā, kurš ir otrais. Skaidrs, ka pirmā vieta ir aizņemta, bet kurš ir otrais. Un Cebedeja dēla mamma, un tie nebija puišeļi, ja. Jēzus mācekļi nebija puikas, no tādi 12 gadīgi vai 15 gadīgi. Tie kārtīgi vīri, bildēs viņas zīmē visas ar bārdām. Neviens bārdains nav. Es tā, nu tā, tas tās. Tāds nenoskūtie ir daži, bet ar bārdām neviens nav. Svētdienas skolā viņas visas zīmē ar bārdām. Nu, bārdaini veči, ja? Un viņi normāli savā starpā diskutē, kurš ir otrais aiz Jēzus. Jūsuprāt, kurš ir otrais aiz Jēzus? Jānis. Bet kāpēc Jānis? Tāpēc, ka Bībelē ir rakstīts, ka viņš ir tas, kuru Jēzus mīlēja. Bet vai jūs ziniet, kurā evaņģēlijā tas ir rakstīts? Jāņa evaņģēlijā. Viņš pats uzrakstīja, es esmu tas vismīļākais māceklis. Citos evaņģēlijos tā nav rakstīts. Ne Lūkas, ne Matejs, ne Marks viņi tā nerakst par Jānu. Nu, kurš vēl varētu būt? Pēters. Nu, un kāpēc Pēters? Tāpēc kas? Tāpēc, ka viņam ir... Tāpēc, ka uz viņu ceļ draudz. Tāpēc, ka Jēzus teica, ka... Uz tevi es celšu draudz, tu esi Pēters, tu esi tā klins, ja? Nu, lūk, un mācekļi savā starpā arī tur rīvējās, kurš no viņiem ir lielākais, kurš ir pirmais. Un tad bija divi brāļi Cebedeja dēli, un viņu mamma vienreiz aizgāja pie Jēzus un teica, varam sarunāt, ka viens no maniem dēliem tev pa labu roku, otrs pa kreisu roku. Un tāpēc viņi iekļuva manā mammu topā pirmajā vietā, jo neskatoties uz savu dēlu vecumu, viņa aizgāja un mēģināja sarunāt par saviem puikām, kādu aizlikt labu vārdu. Un es domāju, šodien tēvdien varbūt man uztaisīt tēvu topu. Bet es domāju, tas nebūs interesanti, es kaut kādā mērā atkārtošos, tāpēc nebūs tēvu tops. Bet paskatīsimies vienu tēvu līdzībā, kuru Jēzus stāstīja. Bet es bišķiņu vakarā intereses pēc parakos statistikā. Un ziniet, pasaulē ir tāds teiciens, kad ir meli, ir lieli meli un ir statistika. Bet, nu, statistika veidojās pēc aptaujām. Un Latvijā ir pilnīgi publiski pieejama statistikas mājaslapa, un tur ir pēc katru gadu veids aptaujas, kurš no jums kādreiz ir aptaujāts. Ir. Ok, es domāju, ka tiek veikts aptaujas, bet neviens nekad neesmu saticis nevienu, kurš būtu kādreiz jebkad aptaujāts. Bet tad jau ir. Un statistika ir tāda, vēl maz atkāp, es tagad lasu grāmatu. Sen vairākas 10 vai vairāk gadus apakā iznākuši grāmatu, viņi saucās Zēna audzināšana. James Dobson grāmata, kāds varbūt zina tādu grāmatu, varbūt esiet lasījuši, jā. Un man viņu uzdāvināja pirms 8 gadiem, kad man piedzima pirmais puika, bet tagad es viņu paņēmu lasīt,
neprasiet kāpēc, bet tagad es sameklēju, kur viņi ir, un es viņu sāku lasīt. Un tagad papētēju, izrādās, pasaulē zēni dzimst vairāk nekā meitenes. Visur pasaulē dzimst zēni vairāk nekā meitenes. Zēnu audzināšanas galvenais izaicinājums ir panākt, lai viņi nodzīvo, lai viņi izdzīvo līdz 18 gadiem. Tas ir galvenais izaicinājums pie zēnu audzināšanas, jo tas, un tie, kas te ir vīri, vai ne, apstiprinās, ko tik mēs neesam izdarījuši bērnībā. Ja mammas to zinātu, viņām būtu sirmat, nu lielākai daļai viņām noteikti ir sirmat jau tagad, ja? Bet viņām būtu sirmat jau tad, kad mēs augām, ja viņas vien zinātu, ko mēs darījām tajā laikā, pa kādiem jumtiem, pa kādiem pagrabiem, pa kādiem šķūnišiem, pa kādiem ūdeņiem, kur tik mēs nebijām. Un tāpēc nav īpaši daudz ilūziju par to, kā aug mūsu puikas. Un zēnu audzināšanā galvenais izaicinājums ir, lai viņi izdzīvo. Un tāpēc zēni dzimst vairāk, apmēram 10-15% vairāk, bet pieaugušo attiecība ir apgriezt otrādi. Sievieši ir vairāk nekā vīrieši. Un pasaulē ir tikai, labi pasaulē, ne, Eiropā ir, es skatījos Eiropas statistiku vakar, Eiropā ir divas valstis, kurās ir vīrieši vairāk nekā sievieši. Pārējās visās Eiropas valstīs ir sieviešu vairāk nekā vīrieši. Un tās divas ir Luksemburga un Malta. Pārējās visās ir sieviešu vairāk. Un Latvijā šī statistika ir vispār diezgan katastrofāla. Latvijā 17% vairāk ir sievieši nekā vīrieši. 17%. Tas ir sākot ar mazām meitenītēm, beidzot ar omēm. Ņemot vērā visus cilvēkus. Ja? 65 gadu vecumā šī statistika ir 30%. 30% sieviešu 65 gadu vecumā ir 30% vairāk nekā vīriešu. Nu, tāds interesants cipars Pavila Kārā. Un vēl es paskatījos, vai ir tāda data pieejama, un izrādās, ka bija. Latvijā ir 11% vientuļo māmiņu. 11% sieviešu Latvijā audzina bērnus viens pašas. Jeb absolūtajos skaitļos tas ir apmēram 60 tūkstoši. 60 tūkstoši sieviešu Latvijā audzina bērnus viens pašas. Un es jau teiktu tā, tas ir labi, ka mums ir Latvijā tēva diena. Viņi ir nesen, es nezinu, kāds, diez vai ir kā 10 gadi. Nu, varbūt 10 gadi, nu kaut kur apmēram tāda, kad 10 gadi atpakaļ tāda lieta tika ieviesta. Līdz ar to vispār es pret visādām Valentīna dienām un Halloween dienām un vēl visādām tur neskādām dienām, nu jauniem tādiem komerciāliem svētkiem, man ir kaut kā tāda, no, es esmu no tās, paudzes, vai ne, kad varbūt es mammai aizvedu neļķīt 8. martā un sievai arī nopērku. Es no tās paudzes, jā vēl. Toties tad Valentīna diena, nu, īpaši, man viņa nepiedur. Kaut gan uz pirmo randiņu ar savu tagadējo sievi aizgāju tieši Valentīna dienā. Bet tas ir labi, ka mums ir tēva diena, jo
tie tēvi ir ārkārtīgi svarīgi. Un mēs varam. Un varbūt, ja tu esi un audzini bērnus vien pati, ja, vai esi audzinājis bērnus vien pati, varbūt tev ir kaut kāds aizvainojums un rūgtums, ja, uz tavu bērnu tēvu. Bet zini, ka ne pret miesu un asinīm mums jācīnās. Ja. Dieva vārds saka, nav pret miesu un asinīm, bet pret šīs pasaules tumsas varas un valdniekiem, ja. Pret gariem, kas cīnās pret to, lai izpostītu, lai izārdītu, lai iznīcinātu to, kas saucās ģimeni. Lai, jo tā ir trauma. Es lasīju, ka tuvinieka nāve ir liela trauma cilvēkam. Un katrs, kurš mēs esam zaudējuši kā tuvinieki, mēs to apliecināt varam. Bet otra lielākā trauma ir šķiršanās. Psihologi saka, ka otra lielākā trauma ir šķiršanās. Un, lai tas varbūt reizēm neizskatās tā, ja? Cilvēki nocietinās, sarūktinās, iziet caurtam, ja? bet psihologi saka, tā ir otra lielākā, tas ir tuvu tam, kā zaudēt tuvinieku. Ja? Un šķiršanās nav nekāds retums šodien. Tas absolūti nav, bet tas ir... Es domāju, ka tēva dienā par to ir jārunā. Ir jārunā par to, lai tie, kas mēs esam tēvi, tie, kas mēs esam, audzinam bērns, ja, ka mēs nedomājam to, ka tas ir tā, baigi vienkārši, un tas ir tā, tā tas ir bijis, un tā tas būs, un tā tas viss tā vienkārši tā notiksies, vai ne? Par to ir, par to ir jācīnās. Par to ir jāpastāv, ne? Par to ir jāmācās. Jo kurš no mums piedzima pa tēti? Neviens. Ja? Labākajā gadījumā mēs piedzimām ģimenē, kur ir tētis. Ideālā gadījumā pacel roka. Nu, tu būsi rets eksemplārs, es garantēju. Kaut gan kuldīgā jūs te laužiet vienu otru stereotipu. Ja? Bet pacel roka, ja tu piedzimi kristīgā ģimenē. Un tavs tētis tev mācīja par Dievu. Pacel roku. Ok, 4, 5. 4, 5, 6 no visa šī cilvēka, no šitiem cilvēkiem. Ja? Ja tavs tētis, tas ir retums. Tas nopietni. Jums ir nenormāli paveicies. Es jums saku, jums ir nenormāli paveicies. Ja? Ja tu varēji izaugt ar to, ka tavs tētis tev mācīja par Dievu, un tu redzēji, ka viņš bīstās Dievu, Un tu redzēji, ka viņš ir Dievam stipri pieķērēs. Ja? A, ko darīt mums, kas neredzējām to? A, ko darīt mums? Kā mums tagad? Labi, mēs tagad esam kristieši, mēs jau saucam pa Dievu bērniem, mēs tagad esam izveidojuši kristīgo ģimeni, jeb mūsu ģimene tagad ir kristīga, nebija, kad precējāmies, bet tagad esam, ja? Kā tad mēs tagad, lai parādam, kā mēs, lai mācam saviem bērniem, kā to pareizi darīt, kā tas, kā, nu, jums vismaz bija kaut kāds piemērs, labāks vai sliktāks, bet kaut kāds piemērs, ja? Ja mums, es nezinu, kāds ir kristīgs tētis, ja? Es pats, nu, kā man sanāk, tā sanāk, ja? Es nezinu, vai ir labi, vai netik labi, bet, nu, tu domā, ka ir ok, ja? Man tur meita sēž vecākā. Es domāju, ka ir ko pielikt pats personīgi. Ja? Es domāju, ka noteikti ir ko pielikt. Jūs esiet pamanījuši to, ka filmās un multenēs tēti ir idioti. Nesiet pamanījuši to. Ļoti daudzās filmās tēti ir tādi, kas neko nevar izdarīt. Tēvi tādi, kas neko nevar nesaprot. Viņiem ir vienmēr jāprasa, lai mamma pieslēdzās un kaut ko atrisina, lai mamma kaut ko palīdz. Ir pat tāds raidījums. Es esmu redzējis, ka viņš pa televīziju ir. Es neesmu viņu skatījies nekad, bet es esmu kaut kāds fragments redzējis. Viņš saucās tētu knedienas vai kaut kā tā, ja? Un ja kāds no jums ir redzējis to raidījumu,
tad man liekas, ka tur vai nu piedalās aktieri, kur tēlo, ja? Tas, nu pilnīgs cirs, ja? Vai tiešām sabiedrībā atrod tādus eksemplārus, kuri neprot neko izdarīt, un tad, kaut gan, bet man liekas, ka tie ir aktieri, kas tēlo, lai būtu interesantāk skatīties, bet tiek parādīts to, kad ir ģimenē ir tētis, kurš neko nevar. Bez mammas viņš neko nevar. Ja mamma nav mājās, tad bērniem ir beigas. Ja? Tad viņiem nav ko ēst, viņiem nav ko, viņi neģērbjās, viņiem nu, ir pilnīgs brīvsols. Un multenēs tā ir, un filmās tā ir. Un tam ir baigā ietekme. Tam ir itīgi liela ietekme uz to. Mums vajadzētu, vismaz draudzēs, domājam, mums vajadzētu parādīt, ka ir citādāk. Un pēc Bībeles, labi, kāds varbūt man teikt, jā, bet Bībele uzrakstīja tajā laikā, ka bija patriarchāla sabiedrība un patriarchāla sistēma, un vispār mēs braucam šurp, un mēs ar meitu runājām, Dāvidu, kad Dāvids vaidīja pa ķēniņu, ja? Tad Samuels aizgāja, tas ir vecajā derībā aprakstīts tas stāsts, ja? Un Dāvids bija Izraela ķēniņš. Un kad viņu izvēlējās par ķēniņu, Dievs teica Samuēlam, aizēj tur Isai namā, tur ir nākamais ķēniņš. Kaut gan tajā laikā ķēniņš bija Sauls. Un viņš aiziet pie tā Isai, un viņš pasauc visus savus dēlus. Viņš nostāda visus savus dēlus rindā, un viņš iet pie vecākā. Nu, protams, vecākais, vai ne, pirmdzimtais, tas ir īstais. Un Dievs saka, ne, šis nav īstais. Un tā viņš iet pie nākošā, līdz beigās viņš saka, Dievs nevienu no viņiem neuzrāda. Un viņš saka, a vairāk tev nav? Šitie visi tev dēli, ja tu kādu kaut kur esi paslēps. Un viņš saka, ne, nu ir viens tāds sīkais, kuram vēl pienzobi nav izkrituši visi, ja? Tas tur ar aitiņām spēlējās. Viņš saka, pasauc to, un atnāk tāds ar sarkaniem vaigiem puisīt. Un Dievs saka, šis ir īstais. Mēs skatāmies, šim ir izglītība, stāja, spēks. Nu, visi priekšnosacījumi, lai būtu līderis, lai būtu priekšnieks, lai būtu šefs, lai būtu uzņemtos atbildību. Bet Dievs neskatās uz cilvēku vaigu, tur rakstīts, ja? Viņš skatās uz sirdi. Un viņš redzēja Dāvida sirdi. Un mēs ar Hannu braucot pa ceļam runājām. Un mēs priedām, ka pagaidi, bet vispār mamma nekur netiek pieminēta. Visā tajā stāstā mamma nekur neparādās. Ir Isaja dēli un ir visi dēli. A, kur bija mamma? Kas bija Dāvida mamma? Kāds atcerās? Kāds nezin? Zin? Labi, bet teikt, nu tā bija patriarchāla sabiedrība, tajā laikā tā bija, viss pēc tēva, viss tikai, vai ne, vīrieši un vīrieši dominēja un vīrieši dominants un tā tālāk. Ok, un šodien? Un šodien ir otrādi, jā, gandrīz vai matriarchāts. Nē, tā nav. Manuprāt, es negribu teikt, ka ir matriarchāts, un es neesmu pret sievietēm nekādā gadījumā, es to visu runāju dēļ sievietēm īstenībā. Ja? Jo man sieva Kristīna, viņa ir izveidojusi kopā ar draudzenēm, dombiedrenēm tādu organizāciju, saucās Tabits sirds, kas palīdz vientuļām mamām, palīdz daudz bērnu ģimenēm, palīdz trūcīgām ģimenēm. Un tad es dabūju un dzirdētu arī mājās dažādas stāsts un dažādas situācijas par to, un es, godīgi sakot, es abrīnoju. Es abrīnoju vientuļu mammu, kā var strādāt, rūpēties, audzināt bērnus, izdzīvot no tā nekā, pabarot un vēl iedot to labāko, ja? Un tajā pašā laikā vēl pati izdzīvot kaut kā, ja? Es abrīnoju. Un es domāju, ka
Labi, tas nebūtu, nevarētu teikt, ka tas ir draudzes pienākums rūpēties, ja? par tādām sievietēm un tādām mamām, jo ir arī gadījumi, kur viņas pašas ir vaini, viņu dzīvesveids pie tā ir novedis. Ja, ir tādi gadījumi. Nu, bet ko tad darīt? Ko tad darīt? Es jums parādīšu to, nu kā Dieva vārds saka, ko cilvēks sēja, to viņš arī pļauja pareizi. Tā tad, ko sēs, to pļausi. Nu, dzīvoja tāda izlaidīga dzīve. Nu, tad redz, kur ir. 3-4 bērni, katram savs tēts. Un pat vainīgi, ja? Bet tas ir tas, kā cilvēks domā. Tas ir tas, kā cilvēks skatās, ja? Dieva vārds saka, cilvēks, Dievs neskatās kā cilvēks. Dievs neuzlūko cilvēku vajag, ja? Un mēs paskatīsimies par to. Un tāpēc, piedodiet Romiešiem 12.2. Romiešu vēstule ir jaunajā derībā, tā ir pirmā no visām vēstulēm. Tā ir garākā no visām vēstulēm. Tā ir aiz apostuļu darbiem. Un tā ir pirms korintiešu vēstulēm. Un 12. Nodaļā, 2. Pāns, ja tev ir Bībele, vispār jau būtu ieteicams Bībeles ņemt līdzi, kad nāk uz dievkalpojumu. Ja nav cietā kopija, tad var elektronisko mīksto kopiju. Ja? Un sekot līdzi un paskatīties un atzīmēt to, kas tur ir rakstīts. Un Romiešiem 12.2 rakstīts, ka mums jāatjaunojās savā prātā, lai pareizi saprast. Nevis jācenšās nokupēt šī pasaule, kādu viņi ir, kā mums cenšās iestāstīt, kā ir pareizi. Man iznāca interesanta saruna šonedēļ. Divas dienas pavadīja kopā ar vienu franču arhitektu. Klientu vienu, kurš bija atbraucis, un mēs viņu braukājām pa Latviju, un dažās mums bija tikšanās, un saruna. Bet pa ceļam mašīnām mēs arī runājam pa visādām lietām, un viņš norādīja uz interesantu lietu, kas ir pilnīgi... viņš ir tāds vides aktīvists, kas cīnās par šīs planētas nepiesārņošanu un tā tālāk. Bet tas ir cits stāsts. Bet ko viņš man vērs uzmanību, kas man aizķēra? Viņš teica, šobrīd pasaulē tiek popularizēts modelis, ka tu var dzīvi, ka tev jādzīvo vienam. Viens. Ja? Un viņš teica, Francijā un vispār Rietumu Eiropā ir ļoti izplatīts, kad ir draugs un draudzene, bet viņi nedzīvo kopā. Brīžiem padzīvo pie viena, brīžiem padzīvo pie otra. Un abi ir brīvi. Abi ir brīvi. Brīvība. Mēs nekas mūs nesaista. Mums ir brīvība. Bet štuks, kur ir kāds? Štuks ir iekš tam, kad ir divas virtuves, divas vannas istabas, divas toaletes, divas guļam istabas. Tas viss jānopērk ir. Un viņš teica, zini, tas ir IKEA reklāmas triks. Un IKEA ir tik liels pasaulē, ka viņu spēja ietekmēt. Un tagad vakar es skatos to, paskatījos to statistiku, un es ieraugu, ka vislielākais cilvēku skaits, kuri dzīvo vieni paši, singles, ja, vieni paši, uzmiet ir kurā valstī? Pareizi, Zviedrijā. Jo IKEA nāk no Zviedrijas. No turienes tas koncepts ir dzīvot vienam pašam. Un tad šis franču arhitekts viņš teica, a tu paskaties IKEA produkts. Viss? Nē. Lielākā daļa ir veidos tā, ka tev to vajag. Tev to vajag un tev arī to vajag. Un, protams, jauniešiem noteikti vajag. Vai ne? Un ģimenēm? Nu, ir arī kaut kas ģimenē. Protams, ir arī kaut kas ģimenē. Bet pārsvarā tev katram vajag. Tas viss ir uz to, lai vairāk pārdot. Bet mēs nedrīkstam kopēt šo pasauli. Tā ir tā gudrība, kura ir dota mums. Un tā ir ārkārtīga priekšrocība kā kristietim. Ja? Ja tu spēji lasīt Bībeli un saskatīt, ka tas vārds ir priekš tevs un priekš manis. Ja? Un tur tās patiesības nav tādas, kuras ir
Jā, tūkstošiem gadu apakaļ, simtiem un tūkstošiem gadu apakaļ rakstīts. Tas ir vecs. Ok. Vecs. Bet tas ir Dieva vārds. Un tā ir patiesība. Un redzi, ja tev tāpat kā man pietrūkst gudrības, un īstenībā Dieva vārds saka, Jēkab vēstulē, ja kādam no jums trūkst gudrības, tas, lai to prasa no tā kunga, kurš dod nepārmestams. Ja tu atzīsti, ka tev pietrūkst gudrības, un prasa to Dievam, Dievs nesaka, nē, kā tu to var nezināt? Nu, kā mēs citreiz sakam saviem bērniem, ja? Nu, kā tu to vari nezināt? Vakar braucām mašīnā un puika prasa. A, pagaidi, vai tad divreiz viens ir divi, četri? Divreiz viens ir četri? Viņš kaut ko spiež uz telefonu, bet divreiz viens ir četri. Nu, bet paklausies, nu, tu otrā klasē tagad sāk mācīties. Nu, kā tu to vari nezināt? Viņš teica, bet es te spiežu uz kalkulatoru un divreiz viens man rāda, ir četri. Viņam tur bija kaut kāda no iepriekšējā darbība palikusi, ja? Un viņš nevar saprast, kā tas tur tā var būt. Bet es saku, kā tu to var nezināt? Ja Dievs nesaka, ja tev pietrūkst gudrība, un tu atzīst, ka man pietrūkst gudrība. Man kā tētim pietrūkst gudrība, jo es neesmu gājis tēvu skolā. Kaut gan, manam tēvam ir divi bērni, es un mans brālis. Man ir četri. Un tad, kad mans tēvs kādreiz man kaut ko aizrāda par bērnu audzināšanu, es saku, tu vispār pastāv klusi, tie ir tikai divi, man ir četri. Tas tāds jokam, bet mēs jau to neko nezinām, vai ne? Mēs varam mācīties. Un Salmana pamācības. Es jums iesaku izveidot ieradumu. Ļoti labs ieradums. Varbūt kāds jau to dara. Bet Salmana pamācības, tas Bībeles vidūcī. Es atšķīru, ja? Redziet? Bībele pārlots uz pusēm, tur ir psalmi, un aiz psalmiem uzreiz ir Salmana pamācības. Un Salmana pamācībās ir 31 nodaļa. 31 nodaļa, ja tu katru dienu izlasi pa vienai nodaļai, mēnesī tu izlasīsi visu Salmana pamācības. Tajā mēnesī, kad 31 diena. Ja ne, tad vienu vajadzēs pielasīt kaut kur klāt. Kādā 30. Datumā būs bonus, kādas 5 nodaļas, kuras tu būs iekavējis pa visu mēnesi. Nu, apmēram kaut kā tā. Nu, ja jums gadās tā kā man. Ja ne, tad super. Varbūt, kad būs tā kā pietrūks. Bet katru dienu pa vienai nodaļai. Un, ja jūs būtu sākuši 1. septembrī lasīt, Tad jūs būtu pamanījuši, kad pirmās 7 nodaļas, kā viņas iesākās? Jums ir iespēja uzšķiram Salmana pamācības pašā viducī. Salmana pamācības 1. Nodaļa 8. Pants. Un tur rakstīts, mans bērns paklausi savu tēvu pamācībai un nepamet savus mācas mācību, jo visas tās kopā ir kā krāšņas vainakas tavai galvai un skaista rota tavam kaklam. Mans bērns, ja tevi ļauni grēcinieki vilini, tad neseko viņiem. Vienkārši gudrība. Salmans runā, ka esot bijis pats gudrākais cilvēks uz zemes, kas ir dzīvojis. Ja, un viņš ir dažas grāmatas pierakstījis. Un trīs no tām ir iekļauts Bībelē. Stāv rakstīts. Amen. Paldies par palabojumu, Mārts. Otrajā nodaļā. Pirmais pants, mans dēls, ja tu nopietni uzklausīsies manus vārdus un glabāsi sevī manu mācību par to, lai tava auss uzklausītu gudrību un tu pats cītīgi pievērstai savu sirdi. Un pie tam, tā, ka tu ar lielu un neatlaidību saukt pēc tās un no visas sirds pēc tās lūgtos. Un piektajā pantā, tad tu sapratīsi bību tā kunga priekšā un iegūs Dieva atziņu, jo tas kungs, piešķir gudrību un no viņa mutes nāk atziņa un izpratne. Trešajā nodaļā sākās ar vārdiem. Mans dēls, neaizmirst man pamācību,
Lai tavs sirds patur sevī manas baušļus, jo tie tev piešķirs ilgu mūžu, labus gadus un mieru. Divas pirmā pantā atkal. Mans dēls, neļauj, lai izzust no tavas redzes loka. Neļauj tai, tas ir gudrībai, ja? Mans dēls, neļauj tai izzust no tavas redzes loka, un tad tu kļūsi svētlaimīgs un gudrs. Es pamanīju septembra mēnesī, jo tas kaut kādā veidā sakrit arī ar to, ka es sāku lasīt grāmatu par dēla audzināšanu. Kad Salmona pamācībās, ja gadījumā būtu tā, kad es neko nezinu, ko man mācīt saviem bērniem, ko es viņiem, kā viņus audzināt, kā nodot to labāko viņiem, es varētu lasīt Salmona pamācības. Tu vari lasīt Salmona pamācības un skatīties Salmons, ko saka savam dēlam, ko viņš nodod savam dēlam tās gudrības. Un paskaties, cik tas ir vienkārši un kā mums ir palaimējies, ka mums ir Bībele un ka mēs viņu varam lasīt. Un ka mēs viņu varam lasīt un mēs viņu varam pielietot. Un mēs viņu varam pamēģināt, vai tas tiešām tā ir. Un zin ko, tas tiešām tā ir. Ceturtā nodaļa atkal iesaukās ar vārdiem. Uzklausiet mani bērni, savu tēvu pamācības, ievērojiet, ka jūs mācītos un kļūtu gudri un pārvērstos savā prātā. Atjaunodamies savā prātā, pārvērstos, lai pareizi saprastu, kas ir Dieva griba, tas, kas ir labs, tas, kas ir patīkams, tas, kas ir perfekts un pilnīgs. Piektā nodaļa. Mans dēls, ievēro manu gudrību. Un pievērs savu ausi manas mācības vārdiem, lai tu paturētu prātā labu padomu un lai tavu mute glabātu atzīšanu. Un sestā nodaļa, mans dēls. Ja tu par savu tuvāko galvu, un ja tu savu roku galvo, ja tu savu roku galvojumam par svešinieku esi devis. Ai. Es ir garš tālāk pamācība. Ja? Septītais. Un tāpēc es teicu, ja jūs būtu sākuši lasīt šo ar septembri, ja, tad katru dienu iesākās mans dēls iegaumē manus vārdus un saglabā sevī dzīvus manus baušļus. Ja tu paturēsi savā atmiņā dzīvus manus baušļus un ja tu glabās manus likumus kā savu atsuraugu, tad tu dzīvosi. Nevis izdzīvosi, bet tu dzīvosi. Dievs ir labs un viņa vārds ir labs un... Un viņš mums ir pieejams. Un viņš tev ir pieejams, un man ir pieejams, un viņš var dot gudrību. Tas ir šis vārds, kas var dot gudrību ikdienas situācijā. Katru dienu kā to darīt, kā mācīt, kā darīt, ko tiem bērniem dot, ko viņiem pastāstīt, ja? Kas var būt man pietrūka, kas var būt tev pietrūka, ja? Un tie daži, kur no jums esiet auguši kristīgā ģimenē, kuriem jums tēvu mācīšu par Dievu, slavu Dievam. Es būtu gribējis, ka man tā būtu. Paldies Dievam, maniem bērniem ir tāda iespēja. Bet man ir, kur vēl pieaugt. Lūkas evaņģēlijs. Tas ir trešais evaņģēlijs. Tas ir jaunajā derībā. Matejs, jaunajā derībā, Matejs, Marks, un tad ir Lūkas. Un Lūkas evaņģēlijā ir stāsts, kur visi zina. Nu, kurš ir pats populārākais stāsts visā Bībelē. To pat zina tie, kas Bībeli nav lasījuši. Tātad, kurš tas ir? Jā, pareizi, visi jūs atbildējāt pareizi. Tas ir stāsts par pazudušo dēlu. Jo kurš gan nezina stāstu par pazudušo dēlu? Bet ja nu gadījumā to nezinu, tad tas ir 15. Nodaļā Lūkas evaņģēlijā. Un man palīdz, ja man pasaka priekšā, kur tas ir, jo reizēm ir īpaši, es paņemu kādu citu Bībeli, nevis savējo, tad es nevaru atrast, un tāda sajūta ir, ka citās Bībelēs nav šie stāsti, kur ir manā Bībelē. Bet 15. Nodaļā no 11. Panta sākot un...
Es viņu nelasīšu, es izstāstīšu saviem vārdiem. Bet tur ir stāsts par pazudušo dēlu. Un vienmēr arī parast par to runā. Bet īstenībā tur ir vairāk personāžu, kas darbojas. Un visi viņi ir izcili. Visi viņi ir izcili. Šis ir Oskar vērts sižets ar izciliem dalībniekiem. Un vispār tā ir līdzība. Ja? Tas nav paties notikums. Jēzus, kad viņš bija šeit uz zemes, viņš stāstīja par Dievu valstību, un viņš teica, kā lai es jums paskaidroju, kas ir Dievu valstība? Nu, Dievu valstība ir kā sēkla, ko es izgāju sēt. Dievu valstība ir kā mērs miltu, ko es viens sievi iejauc miklā, un viss bišķi viņa raug, un viss sakasnīt iekšā, un uzrūg viss miklu. Vai ne? Dievu valstība ir, nu kā vēlēs mums pasaka? Nu, zīvis, ziniet. Jēzus viņš mācīja par Dievu valstību tā, lai cilvēkiem būtu saprotam. Un tas būtu apmēram, varbūt ar jauniešiem šodien runāt, Dievu valstība ir, zini, kā aplikācija, kur tu, vai Dievu valstība ir kā, nu, kaut kas cits. Like kenda. Piemēram. Kā? Tā kā. Ievērot jaunieši ir tā kā. Tā kā. Kad es augu, tad bija, vai ne? Tagad ir tā kā. Un šī ir viena tāda līdzība. Jēzus saka, vienam tēvam bija divi dēli. Tā ir līdzība. Tas nav patiesa notikums. Bet runa ir par tēvu. Tēvam bija divi dēli. Un tēvs bija bagāts. Rītīgi turīgs vīrs. Un vienam no dēliem ienāca šī fantastiskā ideja. Kāpēc gaidīt, ka tēvs nomirst, kad iegūšu savu mantojumu? Jauns taču es esmu tagad. Jauns es esmu vienreiz. Jādzīvoju ir tagad. Es piedāvāšu savu tēvam manu mantojumu daļu atdot tagad. Nevis rītā. Nevis tad, kad viņš nomirst, bet tagad. Neviens jau neko nezaudē. Mēs visi ieguvēji būsim. Es varu dzīvot savu lielisko dzīvi tagad. Izklausās kaut kur dzirdēts, ja? Tagad. Un viņš aiziet pie tēva un viņš saka, tēti, vispār es brīnos, kāds tēts ir audzinājis, ka bērns varēja nonākt pie tādas idejas. Bet nu, okay, nu viņš aiziet, viņš saka, tēti, nevar sagaidīt, ka tu nomirsi. Varbūt varam vienoties, kad es savu daļu mantojumu saņemu tagad. Es viņu tēvu vietā, es kā tēvs, būtu nopērs to bērnu, un mēs laimīgi dzīvot tālāk. Bet šeit tētis, viņš saka, ok, izrēķina, paņem pusi un atdod viņam. Man tas nav saprotams, bet tas ir stāsts. Stāsts tos viss, kas var būt, vai ne? Un tur ir rakstīts, šis dēls paņēma to viņa mantojuma daļu. Viņš izņēma skaidrā naudā. Ja? Nevis lopos, graudos, nekustamajos īpašumos, viņš viņam skaidrā naudā. Viņš teica, man tā būs ērtāk. Jo es taisos doties bišķi tālāk no šejienes nostāk, citādāk jūs te man vēl kontrolēsiet, skatīsieties uz pirkstiem, kā es, kur es to naudu tērēju. Viņš aizgāja uz citu zemi, kā tu rakstīts. Un viņš notērēja, jo uzradās šausmīgi daudz draugu. Wow, šitais čals rulē. Viņam ir nauda. Un viņam uzradās draugu, kas visbiežāk notiek, ja tev ir nauda, un tu esi brīvs, čalis, un tev ir
problēmas ar raksturu, tad uzrodās daudz draugi, kuriem ir ļoti izdevīgi, ka tev ir daudz naudas. Un nu, tā viņš uzdzīvoja kādu laiku. Līdz beigās tai naudiņai pienāca beigas. Un viņš saprata, ka tā, pagaidi, kur nauda rodās. Reizēm ir tā, ka bērniem liekas, ka nauda rodās bankomātā. Nu kā tev nav naudiņas? Nu, aizej pie bankomāta un paņem. Ja? Nu, tēti, nu kā tev nav naudiņas maciņā? Nu, reku, tev karti ir, nu, pieeja pie bankomāta un paņem, ja? Viņi domā, ka naudiņa rodās bankomātā. Tu tikai ieliec karti un paņem, cik tev vajag, ja? Un tad viņiem ir jāapskaidrot, nē, tā naudiņa tā nerodās. Un redzēju, šim čalim arī viņš zināja, ka naudiņa tā nerodās, ka jāiet ir strādāt. Un viņš sāk strādāt pie tās zemes pilsoņa. Ja, tad viņš bija aizceļās uz citu zemi, viņš tur sāk strādāt. Un viņš sāk viņu kādu darbiņu varēja dabūt, tādu dabūja. Dabūja darbiņu pie cūkām. Un tas bija, viņš sāk no ļoti zemes pozīcijas. Viņa CV tur nevienu neinteresēja. Neinteresēja, kad viņš ir bijis pāraugs pie savu tēvu, vai viņš ir uzraudzījis varbūt veselas brigādes, vai zem viņa pakļautībā ir bijuši 10 vai 20 vai 30 strādnieki. Tas tur nevien neinteresēja. Interesēja vietējo valodu māki? Speak no English? Nicht verstehen? Nu tad cūkas. Ar tām to var runāt savā valodā. Ja? Tas ir tas, ko tu var. Ja tu nevspēji nu, tajā līmenī, vai ne? Nu, tad ir cūkas, ja? Un viņš baro cūkas. Pie kam? Viņš baro cūkas, un viņš domā, viņam kurkst vēders, un viņš būtu gatavs uzēst no tā ēdiena. Tik ļoti viņam gribās ēst, ja? Šodien, kam ir mājās cūkas kādam? Ir kādam mājā cūciņš? Vai uz laukiem? Nu, nav. Bet kaut kādus gadus atpakaļ bija vēl. Un braucām uz laukiem un redzējām, kā, kāds pat ir, kurš ir bijis cūku bērēs. O, redz, vēl ir šādu cilvēku, kas ir bijuši cūku bērēs. Un tad jau arī jūs bijāt, tad, kad tā cūciņa vēl bija dzīva. Tātad jūs redzējāt, ko tai cūkai dev ēst. Pareizi, jūs redzējāt. Un droši vien, ja jūs to redzējāt kā bērni, tad jums ļoti spilgt atmiņā ir palicis, ka tas ir kaut kas tik pretīgs, ko nu toču negribētos ēst. Bet šis cilvēks, viņš bija gatavs to ēst. Ja tik vien kāds dot, bet rakstīts, viņam pat to nedev ēst. Un zini, kad tu esi tādā stāvoklī, tad ir laika padomāt. Tad tu ar cūkām aprunājies, vai aprunājies pats ar sevi. Ja? Un tur rakstīts ir, tad viņš pie atziņas nācis, ja? Vienā brīdī iedegās lampiņa. Ja? Ting! Ko es te daru? Ko es te daru? Cūks baroju. Man tēvs ir uzņēmējs. Viņam viss ir šitā. Kad es biju tur, īstenībā tie, kas mana tēva cūkas baroja, dzīvoja labāk nekā man šefs te šitai zemē. Tie, kas baroja cūkas pie mana tēva. Un viņš saka, viss, es eju mājās. Es esmu cūka. Es biju, tas ir pretīgi, man vispār ir kauns. Bet viņš saprot to, ka es iešu atpakaļ un es palūkšu tēvam. Es neesmu cienīgs, ka tu man sauc vispār par savu dēlu. Es vispār nenāku pie tevis kā dēls vairs. Jo, ak šausmas, ko es esmu izdarījis? Es tieši, ka gāju prom, es pateicu tētim, priekš mans tu esi mirs.
Ok, es tādiem vārdiem nepateicu, bet es ar visu savu paprasot mantojumu, da, ja, es pateicu, tēti, tu pieši manis esi miris. Es nevaru sagaidīt, ka tu nomirsi, ja, tāpēc uzskatīsim, ka tu esi nomirsi jau tagad, un es paņēmu to naudu un aizgāju. Un viņš saprot, es iešu apakaļ un es teikšu, nevis kā dēls, es iešu apakaļ, paņem man darbā pie sevis. Es zinu, kā tu izturies pret strādniekiem, es strādāšu, es neko, es nepretendēšu ne uz ko, tikai atļauj man dzīvot mājās. Es gribu mājās. Un viņš iet mājās. Un tur ir rakstīts tajā stāstā, teica, ieraudzīja viņu pa gabalu, ka viņš nāk, un viņš skrēja viņam pretī. Pagaid. Kā tu būtu darījis? Ā, paskaties, kā es būtu darījis. Nevis tu ne, bet es. Ā, paskaties, kas tu mums te ir atnācis. Nu, kā tu gāji, ko? Bet tajā stāstā Jēzus saka, tēts redzēja pa gabalu, un viņš skrēja. Viņš skrēja viņam pretī un apkrita ap kaklu, un dēls nevarēja pacelt acis. Ja? Viņš nevarēja pacelt acis, viņš teica, tēvs piedod, un tēvs ņem uzlika rokas mutu, un teica, viss. Es jau redzu, visu, kas ir, man viss kārtībā. Tu esi mans dēls, ātri, drēbes, visu, nomazgājiet, sataisiet, man dēls ir atnācis mājās. O, un sap citu, festivāls sākās. 5 dienas svinam. Nākšās 5 dienas visiem ir brīvs. Nu, lopi jāpabaro, protams, jā, bet pārējie var nestrādāt. Svinam. Un tur kadrā parādās trešais personāžs. Otrs brālis, jā. Un otrs brālis atnāk un... A, kas pa festivālu? Pēc kalendāra vēl nekas nav. Vēl pāris nedēļas būtu jāpastrādā, lai mēs varētu kaut kādu festivālu taisīt. A, tur jau blīce jau do vaļā, skatu lielo liek virsū, visi jau griliņi jau griežās, ja? Barotais teļš jau pārstājas kviekt, bet jau griežās uz ugunskuru, ja? Smārža, garšvielas, dziesmas, nu, svētki, ja? Un viņš saka, kas tur notiek jau? Un viņam pasaka, tavs brālis atnāca mojos. Tās ir bezgal laimīgs, laimīgākais cilvēks pasaulē. Es viņu tik laimīgi nekad neesmu redzējis. Un viņš saka, paga. Es nepiedalos. Normāla reakcija, pareizi. Normāla reakcija. Pagaid, Dieva vārdā ir melns uz balta rakstīts, gribiet atšķirsim. Es jums parādīšu, kur tas ir rakstīts. Galatiešu vēstulē ir rakstīts, Galatiešu vēstulē arī ir jaunajā derībā. Uz priekšu, ja, tur ir Romiešu vēstuls, tad ir Korintiešu vēstuls un tad ir Galatiešu vēstuls. Un Galatiešu vēstulē 6. Nodaļā 7. Pāns. Galatiešu vēstulē 6. Nodaļā 7. Pāns. Pasties, kas tur rakstīts ir. Melns uz baltu rakstīts. Nemuļķo sev. Tu Dievs neļauja, ka pa viņu paņirgājās. Jo ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Melns uz baltu tā ir rakstīts. Neviens nerāda. Tātad jums jāmeklē pašiem savā bībelē vai savā aplikācijā. Bībelē rakstīts, ko sēsi, to pļausi. Tas ir, kāds ir latviešu tautas sakām vārds? Vēju sēsi? Nu? Aļo! Vēju sēsi? Vētru pļausi. Rāža vienmēr ir lielāka par to, ko sēja iekšā, taču pareizi. Tātad vēju sēsi, vētru pļausi. Dievu vārds saka, ko cilvēks sēja, to viņš arī pļaus. Vecākais brālis saka, es zinu, es zināju, ka tā būs. Vecajā derībā ir tāda Jonas grāmata. Tas tajā bībeles, kur tās tīrās lapus ir.
Ja, ja jums ir, ja jums kādreiz kaut ko atzīmējiet Bībelē, ja? Bišķiņ. Vai vairāk, vai mazāk. Tad Jonas grāmata ir tajā daļā, kur retāk kaut ko atzīmē. Un, un tur arī bija tā. Jona bija pravies. Labi, citreiz par Jonu. Jāatcerās, ka svētdienas skolā ir 30 bērni. 29 jau. Jo viens jau ir šeit. Tātad brālis atsakās. Viņš pasaka, es nepiedalos. Dieva vārds saka, ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Viņš gribēja. Es zināju, ka tā būs. Es zināju, es jau to varēju iepriekš pateikt. Domā, tēvs nezināja. Viņš arī zināja, ka tā būs. Viņš cerēja. Viņš lūdza Dievu kaut tā nebūt. Bet tā notika. Jo, ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Dievs nevar iet pret savu vārdu. Dieva vārds saka, ko tu sēsi, to tu pļausi. Un nedusmojies uz Dievu, ja tu tagad esi ievāc ražu no kaut kā slikta, ko tu esi darījis. Nu, ne, nu tu, tev nav tiesības dusmoties uz Dievu. Nu, nekādi. Ja? Jo ko cilvēks sēja, to viņš arī pļauj. Bet pagaidi, kā tad ar to pazudušo dēlu paliek? Viņš tagad atnāk apakaļ, un tētis, viņš, vai tad viņš bija pelnījis, ka viņa atjauno par savu dēlu? Jo tur esies, viņam uzmīja gredzenu pirkstā. Ja? Tad viņa atjaunoja, viņš ir atkal mantinieks. Pagaidi. Tu jau savu mantojumu daļu paņēmi. Nē, viņam atkal uzlika gredzenu. Viņš ir atkal mantinieks. Nu, tā jau nav godīgi. Piekrītiet? Nav tā godīgi. Iedomājies, ka tu esi nevis tas brālis, bet tas otrs brālis, ja? Es saku, nē, tas nav godīgi tā. Nu, pagaidi, vai tad es, viņš saka, paklausies, es te strādāju. Vispār acis nepaceldams. Es tagad zinu, ka šis viss ir mans, kad tēvs nomirs. Bet es jau neesmu tas, tā kā viņš, kurš pateica, tēvs, tu pieši mans esi mirs. Es esmu tas, kurš saka, tēvs, es tev kalpoju. Es tev līdz kapa malai. Es esmu tas uzticamais dēls. Es esmu tavs mīļais dēls. Ja? Kāpēc man ar viņu būtu jādalās? Pagaidi. Kāpēc man ar viņu būtu jādalās? Viņš aizmirs vienu lietu. Tēts vēl nav nomirs. Un tas viss ir tēta. Viņš aizmirs vienu lietu. Jeb, citiem vārdiem sakot, viņš bija tāds pats. Viņš tikai to nebija skaļi pateicis. Jēzus stāsta vien citu līdzību arī citā reizē par diviem dēliem. Viņš teica, viņš aizgāja pie diviem, pie saviem dēliem, viņš teica, ej, puikas, baigi vajadzētu vienu šteli izdarīt. Aiziesi? Un viņš saka, nē, neiešu, man nav laika tagad. Es tagad esmu trešajā līmenī, tu līdz būšu ceturtajā. Es nevaru pārtraukt tagad. Un viņš aiziet pie otrā un paklausies, nu aizēj, man vajag ritīgi palīdzību, ka tu aizēj. Un viņš saka, tēti, protams, tevs dēļ es iešu, izdarīšu visu. Bet tad viņš aizmirs. Un tas izgāja ceturto līmeni, ne, iegāja ceturtajā līmenī un saprat, iešu un izdarīšu. Nolika telefonu malā un aizgāja un izdarīja. Un Jēzus saka, a kurš no viņiem izdarīja tēva prāti? Vai tas, kurš pateica, jā, tēti, un neizgāja? Vai tas, kurš pateica, nē, man nav tagad laika, bet pēc tam nolika telefonu maliņā un aizgāja un izdarīja. Un Jēzus saka, šitie divi, ar ko tad viņi atšķirās? Ne ar ko. Viens tikai to pateica skaļi. Tēvs, es nevaru sagaidīt, ka tu nomirsi. Iedomā naudā, kešā vēlams. Un otrs pateica, es tev, vai tad, kā? Kāpēc man tagad viņi jādalās ir? Tas taču viss ir mans. Nē, draudziņ, tas nav tavs. Tas ir tēva. Un viņš var arī tevi izsvītrot no testamenta. Nu, starp citu, juridiski. Ja gribētu.
Viņš to nedarīs, bet ja gribētu, viņš to varētu. Un tēvs viņam saka, paklausies, tu bišķi kaut ko nesaprāti. Tas ir tavs brālis. Tu saproti? Tas ir tavs brālis. Tavs vienīgais brālis. Viņš bija, angļu saka, as good as dead. Ja? Viņš praktiski bija nomirs. Viņš bija prom. Mēs vispār nezinājām, vai viņš jebkad atgriezīsies mājās. Viņš paņēma naudu, viņš vienvirzienu biļeti. Un viņš domāja, viņam tagad pasauli jūrlīdz ceļiem, ja? Pasauli pie viņa kājām. Mēs nezinājām, vai mēs viņu vispār jebkad vairs redzēsim. Viņš atnāca apakaļ. Vecīgs, par to ir jāpriecājās. Par to ir jāpriecājās. Nepievērsīsim uzmanību detaļām, kāds viņš atnāca. Ja? Viņš neatnāca ar augstu pacelt galvu. Viņš atnāca acis nepacēls. Ja? Un tā ir atšķirība. Viņš šeit par to ir jāpriecājās. Viņš ir gūs mācību. Man viņam nekas nav jāsaka. Es jau redzu, viņš ir gūs mācību. Sāpīgi. Bet, a, ko darīs? Ko cilvēks sēja, to viņš arī pļauj. Ja? Dievu tu nevar piemuļķot. Nav tālāk teikt, vai tam otram brālim pielēc vai nepielēc, tas stāsts tur beidzās. Un tas gal galā ir tikai stāsts. Bet redzi, par tēvu runājot. Protams, šī ir līdzība, ko Jēzus stāsta par Dievu valstību, un viņš stāsta par savu debesu tēvu. Ja? Bet man un tev ir ko pamācīties. Piemēram, Devēs tēvs atļauj kļūdīties. Saprot? Es gribu, lai man bērni nekļūdās. Es gribētu, kaut viņi nekļūdītos. Es gribu, kaut viņi nepieļaut tās kļūdas, ko es esmu pieļāvis. Kurš no vecākiem to negrib? Ja? Un tad mēs viņu gribam pasargāt. Bet šis teica, viņš teica, Varbūt viņš izgāja otrā istabā paraudāt. Un pēc tam atnāca apakaļ un noskaitīja kešā visu to naudu, ja? Lai viņš varētu doties savās varoņu gaitās. Ja? Bet viņš atļāva viņam kļūdīties. Es cenšos, ka man puikas daudzās un darās un brauc ar itiņiem un kāp kokos un vēl tur visu kaut ko darās. Es atšķirībā no mammas, ja? Es nejaucos iekšā. Es ļauju gan nomaukties ar to riteni, gan no tā koka nokrist, ja, gan uzmest uz kāju kādu pagalu. Ok, nekas traks nenotiks. Mēs sakam, līdz kāzām sadzīs. Ja? Sadzīs ātrāk. Nevajadzēs līdz kāzām gaidīt. Bet, protams, es skatos bišķiņu, ko viņi dara no viena acī, ja? Lai cik iespējams, lai nenotiek kaut kas pārāk traks. Ja? Bet es atļauju viņiem arī kļūdīties. Bet viegli tas nav. Un es domāju, tad, kad aug lielāk bērni un pieaugušāk viņi kļūst, ka mēs viņus rītīgi gribam pasargāt. Rītīgi gribam pasargāt. Ja? Bet Dievs, viņš atļauj mums kļūdīties. Saprot, mums ir visa sabiedrība. Mēs visu laiku dzīvojam tādā, sabiedrībā īstenībā, kur nedrīkst kļūdīties. Bērndārzā, skolā, skolā vispār, tikko tu kļūdies, slikta atzīme. Tikko tu kļūdies, slikta atzīme. Tikko tu kļūdies, e-klastē paziņojums vecākiem. Ja? Visu laiku tev soda par kļūdīšanos. Tu kļūdies pārbaudz darbā, slikta atzīme. Tu kļūdies eksāmenā, tu izlido ārā. Visu laiku mums māc baidīties, kļūdīties. Mēs izaugam ar bailēm kļūdīties. Ja vēl vecāki ir tādi mājās, ja, kas neatļauj bērnam kļūdīties, mācīties no kļūdām, ja, tad mēs dzīvojam bailēs, ka tik es nekļūdos. Un bieži vien cilvēki daudz ko neizdara, tāpēc, ka baidās kļūdīties. Un es arī. Un to arī. Un tā ir. Mēs nedaram kaut ko, varētu pamēģināt kaut ko. A, ja nu nesanāks? A, ko citu padomās?
Jā, nu, vai ne? Un draudzē, es gribētu teikt, es citreiz Liepājā saku to draudzē, es saku, šī ir drošākā vieta, kur kļūdīties. Jā, mēs gribam praktizēt, mēs gribam piedzīvot Dievu savā vidū, mēs gribam ļaut, lai Dievs darbojās, lai Dievs lieto tevi, lai Dievs lieto mani. Bet vai viņš mani var lietot? Bet vai es varētu aizlūgt par kādu zvanu? Labāk jau, lai Gatis to dara. Viņam sanāk. Ko tā es? Ja nu man nesanāks? A ja nu nekas nenotiek, kad es aizlūgšu? Ko tā nē? Man tā citreiz ir. Es lūdzu, nekas nenotiek. O ne? Un saprot, ko tad? Nē. Saprot, šī ir visdrošākā vieta, kur kļūdīties. Un es jums saku, mīļie draudzē, šeit Dieva mājas, kuldīgā nebaidieties kļūdīties. Drīkst kļūdīties. Dievs kā tēvs saka, pat tik smagi, kā pazudušais dēls, pat tik smagi drīkst kļūdīties. Nav vēlams, nevajadzētu. Ja tu domātu līdz, ja tev būtu gudrība, ja tu būtu atjaunājies savu prātā, tā nedarīt. Bet, ko cilvēks sēja, to viņš arī pļauj, un tad ir sāpīgi. Bet, ir likumi, un ir pārāk likumi. Ir sēšanas pļaušanas likums, un ir žēlstības likums, kas ir lielāks par sēšanas pļaušanas likumu. Jo, ko cilvēks sēja, to viņš arī pļauj, bet tad, kad viņš atnāk pie Dieva, un Dievs saka, es redzu, tev pilna muti ir zemēm, izpļauj, nomazgāsimies, un es tev iedošu jaunu sākumu. To ir tikai Dievs izdarīt. To ir tikai Dievs izdarīt. Saprot, un viņš tev dod jaunu sākumu. Viņš man dod jaunu sākumu. Un viņš saka, ok, ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticams un taisnis, ka viņš piedod mums mūsu pārkāpumus un šķīst mūsu no visiem grēkiem. Tēvs parāda žēlstību. Pirmā lieta, ja? Tēvs ļauj kļūdīties. Otrā lieta, tēvs parāda žēlstību. Viņš saka, tu to biji pelnījis. Un mēs kā cilvēks, tu to biji pelnījis. Tagad tu zini. Vai vēl viens sakāmais, ko nevajadzētu. Lūdzu, nesakiet to. Es taču teicu, ka tā būs. Nesakiet to. Pat, ja tā ir patiesība. Nesakiet to. Es taču teicu, ka tā būs. Es zināju, ka tā būs. Šis teica tā nesaka. Viņš saka, ka nāc šur, nāc tev apskaušu. Jā. Tēvs svin. Šis tēvs svin. Viņš priecājās par sasniegumu. Viņš priecājās nenormālā priekā. Viņš saka to resno teļu, ja? Ko mēs gatavojam priekš tā festivāla. Štrunca to festivālu. Kaujam nost tagad. Svinam. Tad paņemsim kaut ko citu, bet tagad ir jāsvin. Šis ir tas brīdis, kad ir jāpriecājās par uzvaru, par milzīgu uzvaru, par lielu uzvaru. Ja, jo tas bija paklups, tas bija pakrits, viņš bija nokrits pie zemes, viņš bija pats gar zem un pilna muta zemēm, un tagad viņš ir atnācis apakaļ. Viņš bija, mēs nezinājām, vai mēs viņu vispār redzēsim. Viņš ir atbraucis apakaļ, viņš ir atnācis apakaļ. Un tēvs pamāca. Attiecībā uz to otro brāli. Viņš bija dzīvojis, viņš tur bija bijis, viņš to visu redzēja. Pats, bet viņš bija tikpat dumš kā tas jaunākais. Viņš neko nebija saprats. Viņam tēvam vajadzēja pateikt. Dēls. Viņš sāka viņam, ja? Dēls. Tu aizvien esi pie manis. Viss, kas ir mans, tas ir tavs. Ņem. Es tev kaut ko kādreiz esmu aizliedzis. Ņem. Viss ir tavā rīcībā. Viss. Mēs svinam nevis tāpēc, ka nav ko darīt, bet mēs svinam tāpēc, ka ir milzīga uzvara notikusi. Un ja tu to nesaproti, es tev paskaidrošu vēlreiz. Mēs svinam. Jo tavs brālis, kur mēs nezinājām, vai jebkad dzīvē vēl redzēsim.
Viņš tomēr ir dzīvs. Un ne tikai, viņš ir vēl vairāk nekā dzīvs. Viņš ir atgriezies pilnīgi cits cilvēks. Šitais čals nav tas, kurš aizgāja. Šitais ir atnācis, un tas ir pilnīgi cits cilvēks. Tēvu padarīšana ir ārkārtīgi svarīga. Un reizēm ir, nevis reizēm, bet ļoti bieži, 60 tūkstoši sieviešu Latvijā audzina bērnus viens pašs. Ok, kādas no šīm sievietēm pļauj to, ko ir sējušas? Bet es domāju un uzdrošinos apgalvot, ka lielākā, nospiedoša lielākā daļa ir, nu, viņas ir viens pašs. Tāpēc, ka kāds tēts nobijās, tāpēc, ka kāds tēts sabruka, tāpēc, ka kāds tēts salūza. Es zinu, kuldīgā šeit ir tāds teiciens, nabadziņš, ka tika nesalūst. Tas nāk no kuldīgas. Liepājā tā ir folklora. Tas ir spārnots teiciens mammu vidū. Tas nekas, ja jūs to nezinājāt. Bet, redzēji, nepret miesu un asinīm mums jācīnās. Ir velns, kurš grib iznīcināt. Un ja viņš var iznīcināt tēti, ja viņš var novākt bērniem tēti, tad viņam jau ir diezgan liela uzvara. Pirms pāris gadiem biju vecāks sapulcē un skolā, Hannes klasē, un skolotāji saka, Hannes tēti, jūs varētu uzkavēties ilgāk. Un tad, kad viss vecāk aiziet, tad es palieku ar skolotāju viens pats, un es, protams, ātri aizsūtīju Hannai īziņu, lūdzu, pasaki man tagad, kas man būtu jāzina, ko es nezinu. Kāpēc skolotāji grib ar mani runāt? Jā, nu, tas bija tas, kā es domāju, ja, kā teicu. Bet skolotāji man teica, viņi teica, vai jūs būtu ar mieru atnākt uz klasi un parunāt ar dažiem zēniem. Mums ir problēmas ar dažiem zēniem, un vai jūs būtu ar mieru atnākt un parunāt ar viņiem. Un es tā ātri padomāju, un es viņai pajautāju, es teicu, kas šiem visiem trim zēniem ir kopīgs? Un viņi teica, viņiem visiem trījiem nav tētis. Un ar viņiem ir problēmas. Kādam tētis bija nomirs, kādam tētis bija nezināms, un kādam bija šķirt ģimeni. Ja? Bet viņiem katram nebija tētis, un skolotāji ar viņiem netika galā. Es domāju, paceliet rokas, kas jūs esiet tēti šeit. Tā ritīgi augst, paceliet rokas, tie, kas esiet tēti, ja? Tas augstāk cel, lai tev redzētu, ja? Un tagad tie, kas jūs neesiet tēti, tas nozīmē mammas un... Ne, atstājiet tās rokas augšā. Tie, kas jūs neesiet tēti, esiet mammas vai vīri, kuriem nav bērni, ja? Pagaidām nav bērni. Aizlūdzam pa viņiem. Ja? Kas jums tur ir tuvāk, kur jūs redzēt pacelto roku? Paceliet vēlreiz tie, kas ir. Paceliet. Aizlūksim par viņiem, ja? Kas jūs esiet tuvāk, pieiet klāt, uzlieciet roku no muguras, no priekš. Drīkst izkustēties, drīkst. Mēs tūlītās beidzam dievkalpojumu. Vēl tikai jāapsveic ir un tad vēl tas... Pārsteigums tēviem, laikam es saprotu, būs. Jā, bet aizlūdzam. Pakustamies. Reku te, tēts ir viens pats ar... Jā, tur, kur ir tēts viens pats. Jūs tur
mammas, sievietes aizmugurē, ja, uzlieciet rokņiem uz plec, aizlūdiet, lai viņš var darīt to, ko viņš dara, lai viņš var izpildīt to pienākumu, ko Dievs ir uzlicis. Bērni ir tā dāvana no tā kunga, bet tas ir ļoti svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi, kad par viņiem ir žēlstība no Dieva. Debesu Tēvs, es tev pateicos, tur ir aizmugurē reku vēl viens pats. Stūrītī, viens pats cilvēks, viņš tētis, tur ir viens pats viens. Uzlieciet viņam kāds roku. Debesu Tēvs, es tev pateicos Jēzus vārdā par šiem tēviem, kas ir šajā telpā. Dievs, tev pateicos par šiem, par to, ka tu paceli tēvs šajā zemē. Dievs, ka tu māc tēvs šajā zemē. Dievs, ka tu mūs māc, ka tu mūs iedrošini, ka tu mūs stiprini, ka tu dod mums gudrību. Es tev pateicos, Dievs, tā gudrība, kas ir no augšienes, kas ir no tevis. Tēvs, es tev lūdzu. Es lūdzu, lai tā izlīst par mūsu tēviem šeit draudzē. Dievs, lai tā izlīst par ģimenēm. Kungs, lai nekas nespēj šos tēvs paņemt nost viņu bērniem. Lai nekas nespēj šos tēvs paņemt nost viņu sievām. Dievs, es tev lūdzu svētību pēc gudrības, pēc tavas gudrības no augšienes, lai tā ir viņiem, lai tā viņiem ir pār pārēm, kungs, ka viņiem pašiem pietiek, un viņi vēl var padalīties ar to citiem. Dievs, es tev lūdzu to Jēzus vārdā, kungs, lai tavs svaidījums ir par viņiem, lai tavs tēva īpašais svaidījums ir uz viņiem. Āmen. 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 Lai Dievs svētī.